Lauris Ļupka strīdam, kas beidzās ar tēva nāvi, nebija acu liecinieks. Viņam notikumus atstāstījis cilvēks, kas tēvam bija klāt jau no konflikta sākuma. Atsaucoties uz viņa teikto, Lauris ir pārliecināts, konflikts tik tiešām izcēlies tāpēc, ka aizdomās turamā dzīvesbiedra Aļona Haita ar grūtībām izbraukusi no autostāvvietas. Savukārt pēcāk traģiskajiem notikumiem pie veikala kā senukai gan bijuši vairāki aculiecinieki. Zvanīja jau raudoša, histērē raudoša māsa. Nevarēja sākumā vispār saprast, kas īsti notic, vienkārši nošā. Un Lauris Ļupka ir pārliecināts, ka konflikta, kas beidzās ar slepkavību, iemesls tiešām ir strīds par auto novietošanu stāvvietā. Kāpēc? Nu, kas ir? Mēs to gribam vairāk, kā gribam saprast, bet nu, es jau minēju, nu, ir acu liecinieks, labs paziņu, nav ne mazākā iemesla viņam neticēt. Nu, nav viņš ieinteresēts man stāstīt aplamības. Viss ir vienkāršāk, kā daudziem liekas. Vienkārši ir ļaudis, kas liekas pārāki, kas es nezinu. Lauris Ļupka apgalvo, ka viņš Igoru Haitu nepazīst, un slepkavībā aizdomās turētā Haita tuvinieku pausto par apvainojumiem tautības dēļ noraida. Muļķības, pa kādiem vispār krievu-latviešu konfliktiem es tur runāju. Tas ir zemiski, tas ir savu noziegumu mēģināt attaisnot ar kaut kādām tādām izdomātām pasaciņām, tas ir vairāk nav kur. Līdzīgi spriež arī vairāki Latvijas televīzijas uzrunātie Andra Ļupkas kolēģi, gan politiskajā darbībā, gan uzņēmējdarbībā. Viņš bija darba devējs vairākiem desmitiem darbinieku. Cilvēks var sasniegt tāda līmeņa panākumus uzņēmējdarbībā, viņš spēja komunicēt ar cilvēkiem, kas bija dažādu tautību. Un gan krievavodīgie, gan ukraiņi, gan latvieši. Un visi šajā kolektīvā strādāja. Un piemēram, cik man zināmas labas atsauksmes. Aizdomās turētā tuvinieku stāstītājiem viņš netic un saka vienas puses viedoklis. Gaida, ka detalizētāku informāciju sniegtu valsts policija. Tāpat arī mudina stingrāk kontrolēt ieroču pieejamību. Bet ģimene gaida tikai taisnu tiesu, jo to, ko pat tiesi vēlētos, neviens viņiem nevar iedot. Atgriezt Andri var? Ir tāda iestāde, ka es atgriezt mirušos. Ir tāda iestāde, kas iestātīs sievai, ka nebūs rītos, kas viņai kafiju pienes. Ir tāda iestāde, kas pateiks, mazmētē, kas starp citu visu redzēja, ka džeda viņa nebūs. Dinieji Mļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.